Šā gada pirmajos sešos mēnešos no Baltkrievijas Latvijā centies ienākt lielāks nelegālo migrantu skaits nekā pērn visa gada garumā, proti ap 5200 cilvēku. Tas pēc robežsardzes domām liecina, ka migranti joprojām tiek izmantoti kā hibrīdu uzbrukuma rīks. Vienlaikus daudziem bažas rada Krievijas militārā grupējuma Wagner kaujinieku klātbūtne Baltkrievijā, kas var vairot provokācijas arī uz Baltijas valstu robežām. Par situāciju uz Latvijas austrumu robežas un iespējamo ārkārtējās situācijas atcelšanu, aizstāšanu, teiksim precīzāk, izvaicāsim valsts robežsardzes priekšnieku Gunti Pujātu. Labrīt! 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 Par novērojumiem uz robežas. Noteikti vispirms arī vēlamies vaicāt, komentējot ziņas tiešām par robežu pārkāpšanas mēģinājumu skaitu, arī incidentus, ja tādi ir, to kopējo bildi iedodiet lūdzu. Pārkāpumu skaits jāsaka, ka 2023. Gadā konstanti ir visnotaļ augsts visa gada garumā. 2022. Gadā bija pauzes, bija virkni mēneši, kad faktiski nenotika neviens pārkāpums, tad jāsaka, ka pat pavasaris visa ziema bija ar tendenci palielināties. Augstākais bija maijs virs 1500, kad Latvijā norisinājās arī hokeja čempionāts, tad uz šo laiku arī šo pārkāpumu skaits bija norganizēts daudz augstāks nekā iepriekšējos mēnešus jūlijas. Arī salīdzinoši augsts pārkāpumu skaits 899 pārkāpēji ir mēģinājuši ienākt Latvijā un arī 55 Latvijas robežsargi ir uzņēmuši humāna apsvērumu dēļ dominējoši sievietes ar maziem bērniem, ģimenes un arī sievietes stāvoklī. Novērojam liecina par to, ka Baltkrievu dienests nesamazina savas aktivitātes. Gluži otrādi iesaistās Latvijas infrastruktūras bojošanā, lai nodrošinātu šo migrantu nelikumīgu iekļūšanu Latvijā. Tāpat saņemam dažādus vēstījumus, signālus par to, kas liecina, ka ir vēlme šo situāciju eskalēt, nevis destabilizēt, nevis stabilizēt. Gluži otrādi, jā. Jā, iepriekš arī ir izskanējušas ziņas, runājot par nelegālajiem robežu pārkāpējiem šeit Latvijā, arī kaimiņu valstīs Lietuvā. Polijā par to, ka gan žogu mēģina bojāt vēl pavisam pirms dažām dienām. Tur bija kadri no Polijas, kur tiešām ļoti metodiski izzāģē žogā posmu. Par to, ka robežu pārkāpējiem tiekot doti ieroči un mudināt arī tos izmantot par dažādām iespējams arī fiziskām sadursmēm. Kāda pat labam ir situācija Latvijā? Ko pieredz mūsu robežu sargi? Mēs saskaramies ar to, ka pirms diviem gadiem šie pārkāpēji tiešām arī atsevišķi meklē Latvijas robežsargs, lai tiktu aizturēti attiecīgi, lai sniegtu šo palīdzību. Tad patreiz mēs redzam, ka ir mēģinājumi izvairīties, netikt notvertiem, ir aktivizējušies šo cilvēku pārvadātāju. Šogad jau ir 50 kriminālu procesu par nelegālās migrācijas organizēšanu un dominējošu šo darbību veikšanu iesaistās Latvijas piederīgie. Virknē no viņiem jau ir notiesāti, jāsaka, ka šie tiesas spriedumi nav šīs sankcijas ļoti augstas par nelegālās migrācijas organizēšanu, par nelikumīgas robežas šķērsošanas ir 4 mēnešu brīvības atņemšanas, par nodrošināšanu ar iespēju nelikumīgi uzturēties ir vēl mazāki sodi no 33 dienām līdz 2 mēnešiem. Jūsuprāt, šie sodi nav pietiekami stipri, lai atturētu cilvēkus iesaistīties šādās kriminālās nodarījumos? Jā, es tā domāju, jo sodam, protams, ir jābūt arī atturošam, lai citi neiesaistītos šādās darbībās, bet, protams, tiesa katru gadījumu vērtē individuāli, bet jāsaka, ka šie sodi nav ļoti augsti. Praktiski tiek piespriests minimālās sankcijas. Vai esat par to runājis ar arī politikas veidotājiem galu galā un toņa noteicējiem, jo ņemot vērā, ka nelegāla migrācija ir tiešām nopietnas drauds Latvijai, minimālo sodu piespriešana, varbūt nav tas risinājums šobrīd. Šis ir dienas kārtības jautājums. Jau faktiski arī vakar es šo informāciju esmu saņēmis par tiesu praksi, kāda tā ir, par šīs nelegālās migrācijas organizētājiem. Līdz ar to šis ir tuvāko dienas kārtības jautājums. Tas noteikti ir jautājums, ko mēs arī pārnesam ar atbildīgiem amatpersonām. Kā mēs arī pieminējām ievadā, tad tā saucamie Vagnerieši, jeb Krievijas privātā militārā grupējuma Vagner algoķi nonākšana Baltkrievijā. Kā jūs vērtējat jau no šīs dienas skatpunkts, tomēr kāds laiciņš ir pagājis, kopš šī informācija ir, cik nopietni tas palielina kādus robežu apdraudējuma riskus? Un vai ir tā tīri teorētiski apsvērumi vai kaut kādas indikācijas arī praksē par to?
praksē indikācija nav, bet ir teorētiski, protams, tas riskus paaugstina. Zinām, ka šis formējums ir bijis aktīvi iesaistīts karadarbībā Ukrainā. Ir bijis, protams, arī šis gājiens uz Maskavu. Līdz ar to, Krievijas režīma rokās šo varētu izmantot dažādu situāciju eskalēšanai, lai mēģinātu no tā pēc tam atkrustīties. Tāpat, protams, mēs arī dzirdam Latvijas pārstāvju NATO izteicienus, ka tas neviennozīmīgi tiks saistīts ar Krievijas aktivitātēm. Ja kaut kas tāds notiks, tad proti, šīs hibrīda karš pret Latviju turpinās attiecīgi. Latvijas amatpersonas dienesti dod signālus, kā tiks uztverti jebkuri mēģinājumi nelikumīgi šķērsot robežu bruņotām personām. Vai ar Lietuvas un Polijas dienestiem par šo jautājumu arī kaut kā informācijas apmaiņa notiek, cik viņi ar to saskars? Jā, protams, mēs komunicējam. Jāsaka tā, ka nav faktiski apstiprinājumi tam, ka šie Wagner grupējumu pārstāvi būtu iesaistīti tieši vai nelegālās migrācijas organizēšanā vai nelikumīgā robežu šķērsošanā. Bet sakiet, vai, piemēram, robežsardzē kopā ar bruņotajiem spēkiem, valsts policija un tamlīdzīgi ir izstrādāts jau kāds kopīgs arī scenārijs, ja tad mēs tā? Ir izstrādāts scenārijs gan, protams, uz klasiskiem gadījumiem, uz šiem pārkāpējiem, to skaitam pieaugot, kā mēs reaģēsim, lai šos migrantu krīzes izaicinājumus pārvarētu, gan, protams, ir arī plāni, kā aizsargāt Latviju, ja notiek kādas jau bruņotu personu iekļūšana. Cik lielā mērā tieši pat labāk bruņotie spēki, zemesardze, valsts policija pastiprina atbalstu robežsardzē tieši pierobežā? Policijas klātbūtne visa gada garumā ir pastāvīga un gan nodrošināt kopējas patruļas uz robežas ar robežsargiem, gan patrulējot pierobežā. Bruņoties spēki iesaistās kā papildus patruļa elements arī pastāvīgi visu gada garumā un papildus vienīgs iesaistās balstoties uz riska informāciju, uz aktuālo situāciju, kāda ir uz robežas. Bet cik jūs, teiksim, paši kā robežsardze jūtaties nodrošināti, cik pietiekami droši un stabili savas pamatfunkcijas robežu sargāšanas nodrošināšana? Es domāju arī no tā viedokļa, cik jums pašiem štats ir nokomplektēts un darba roku pietiek? Jāsaka, protams, ka austrumu Latgales pusē štata nokomplektējums ir augstāks salīdzinot ar Rīgu ar Ventspili. Zināms arī, ka robežsardzes koledža mācība iestāde arī ir dislocēta Rēzeknē, līdz ar to tomēr piesaistīt jaunatni tajā reģionā nedaudz vieglāk, bet kopumā jāsaka, ka vēlmi iesaistīties dienestā robežsardzēs gribētu redzēt augstāk, un mums ir vēl kapacitāte uzņemt papildus personas tiek virzīta virkni ideja, lai līdzsvarotu sociālā garantijas sistēmu starp iekšlietu un aizsardzības resoru. Līdz ar to, protams, es ceru, ka arī šīs apņemšanās tiks realizētas. Tāpēc jaunie cilvēki, kuri meklē, ir pazuduši savos meklējumos. Jāsaka, ka īstenībā no 2024. Gada, ja tiks realizēts, tad uz rokas jau varētu saņemt 1500-1600 eiro. Tā noteikti, ka nebūtu tā zemāka atlīdzība Latvijas darba tirgū. Un ar laiku, ja arī tas tiks realizēts, es domāju, ka būs konkursi uz vietām. Un mēs pēc kādiem gadiem vairs nerunāsim par vakancēm, bet robežsarga profesija varētu kļūt par visnotaļ prestižu un labi atmaksāt. Un robežsarga to noteikti arī ir pelnījuši. Bet praktiski jau divus gadus uz austrumu robežas ir ārkārtējs režīms, tiek pagarināts no periodu uz periodu. Un nākamnedēļa, iespējams, valdība lems par šī režīma, par izmaiņām tajā. Kā jūs redzat, kas būtu šobrīd svarīgi no tā likumiskā regulējuma, no tā kā robežsardzē efektīvāk strādāt, kādu lēmumu no politiķiem tiek sagaidīti? Ārkārtas situācija beigsies, un dienas kārtībā ir jautājums, vai tiks izsludināts šis pastiprināts robežapsardzības režīms, kas ir vidus posums starp ikdienišķu dzīvi un ārkārtas situāciju. Šis jautājums ir dienas kārtībā un redzēsim, vai tiks iekļauts ministra kabineta sēdē otrdien, 8. augustā. Cik tas ir nozīmīgi robežsardzē? Es domāju, ka bez šī regulējuma mēs nevarēsim piemērot
normas, kuru nebūs. Attiecīgi, es domāju, ka pārkāpēju skaits Latvijā būs visnotaļ augsts. Bet turpināt ārkārtas režīmu pagarināt vairs nepastāv iespēja. Tas ir pārāk ilgi pagarināts vai kā tur sanāk? Ir sagatavoti dokumenti uz šī jaunā regulējuma ieviešanu, jo nu, tāds bija arī kaut kur pasūtījums, kad ir jāmaina, ka nevar valsts dzīvot pastāvīgi ārkārtas režīmā, ja jāatrod kāds pastāvīgs regulējums, tas ir izstrādāts, un tāpēc atbilstoši šim izstrādātājiem jau pastāvīgākam regulējumam ir sagatavots šis rīkojuma projekts par pastiprināt robežu apsardzības režīmu.